Sveicināti! Man sauc Elvis Jaunzems, un pēc vairākiem jūsu lūgumiem komentāros beidzot apskatu Justify Blaster uzlaboto versiju Blaster 2. Bet tas nav viss. Video beigās es vienu Blaster 2 arī izlozēšu. Es jau aprīlī apskatīju oriģinālo Blasteru un atzinu to par tīri labu vietāru un ar dažiem kaitinošiem mīnusiem, un Blaster 2 sola tās atrisināt. Lai gan nosaukuma beigās ir cipars 2, šis nav pilnībā jauns modelis, un šis ir tikai neliels uzlabojums pāri veciem modelim. Facelifts runājot automašīnu terminos. Bet nu ķersimies ierīcei klāt un pētīsim, kas tajā ir jauns. Vizuāli telefons izskatās pilnībā tāpat kā vecais modelis. Tā pati melnā priekša ir apaļo skārēņtīgo pogu apakšā. Tie paši 3 noņemami plasmasas vāciņi melnā, baltā un dzeltenā krāsās. Vizuāli te izskatās pilnībā identiski, un jauno no vecā nevar atšķirt pat zinātāji. Galvenās atšķirības slēpjas tieši sīkumos. Piemēram, tad, kad es apskatīju oriģinālo modeli aprīlī, es sūdzējos par tā bateriju, kur nepareizi parādīja atlikušos procentus. Tā nokrita līdz 1% dažās stundās, un tad ļoti ilgu laiku tā turējās uz tā 1% vairākas stundas. Jaunajā modelī viņi ir pārkalibrējuši bateriju, un tagad tā atlikušo lādiņu uzrāda daudz precīzāk. Baterija ļauj mēreni lietojot izvilkt 1,5 līdz 2 dienām, bet es ar savu aktīvo lietojumu lādētāju meklēju tikai vakarā. Tāpat viņi ir nomainījuši arī kameras sensoru no Sony uz Samsung ražojumu, bet salīdzinot bildes vēl aizvien tās izskatās diezgan struntīgas. Tā vien šķiet, ka vislielākās problēmas vēl aizvien ir programmatūrā, jo bildēm nevajadzētu būt tik nekonkrētām un izplūdušām ar šiem sensoriem. Nedaudz uzlabots arī ir chipsets, bet es lielu atšķirību starp jauno un veco modeli nejūtu. Lielākā atšķirība ir tieši programmatūrā. Justify Blaster jau kastē nāk ar Android 5.0 Lollipop, kas ir uzlabota operatīvsistēmas versija. Burtiski izmainīts ir interfejs, nākušas klajā ar jaunas funkcijas un ierīci darbojas manāmi ātrāk nekā ar KitKat. Bet, ja tev ir vecais Blaster, tad nebēdā, jo, ja aiznesīsi savu telefonu uz Justify Service centru, tad viņi tev to varēs atjaunināt uz Android 5.0. Tiesa gan pirms tam vajadzēs datiem uztaisīt rezerves kopiju, jo procesa laikā tie tiks dzēsti. Tātad īsumā par Justify Blaster 2. Tas ir nedaudz uzlabots vecais. Ja vēlaties noskatīties vecā modeļa apskatu, tad spiedz šeit uz ekrāna vai arī video aprakstā. Bet vienīgais, ar ko jaunais modelis atšķirās, ir daži izlaboti sīkumi, kas bija vecajā Blasterā. Pirms kāda laika es to būtu saucis par vissaprātīgāko opciju, cenā zem 190 eiro, bet tagad šī izvēle vairs nav tik vienkārši, jo Biti tagad piedāvā Motorola Moto G, kas, manuprāt, ir daudz interesantāka opcija. Tagad par konkursu. Vienīgais, kas tev ir jādara, lai pieteiktos izlozē, ir jāabonē šis kanāls, spiežot to lielo sarkano subscribe pogu. Tāpat arī jānospiež like pogu šim video un jāieraksta komentāros, kādas krāsas vāciņš tev vislabāk patīk šim telefonam. Bonus punktu tiem, kuri ar šo video dalīsies Twitterī. Rezultātus paziņošu pēc nedēļas savā Twitter kontā, proti @Jaunzems, tādēļ novēlu veiksmi visiem dalībniekiem.